veikals Donna Bella Latvija vēlas izcelt sievietes skaistumu, piedāvājot produktus, kas ir augstas kvalitātes un ļoti komfortabli. Piedāvājumā ir gan modeļi maziem izmēriem, gan lieliem, lai katra dāma te varētu atrast sev piemērotāko veļas komplektu. Veļiņa ir kvalitatīva. Veļiņa ir itāļu ražotāja zīmola Silei, kas ir augstas kvalitātes. Piedāvājumā ir klāsts sākot ar apakšveļiņu. Arī ir piedāvājumā pidžomiņas, kā jaurums mums ir peltkastīna. Salda dāmas ir pieraduši vairāk pie klasikas, bet tagad viņas it kā gribēja arī kaut ko košāku un krāsaināku. Tagad mēs viņām piedāvājam arī kaut ko košāku un krāsaināku, arī kas ir šo sezonu atkal aktuāli. Prasības ir dažādas, arī cenšamies katram individuāli izpatikt. Ņemam vērā katra klienta un pircēja vēlmes. Un arī tās tiek izpildītas. Pie mums patreiz ir četri veidi peltkustīmi, kas ir gan vienkrāsains, gan raips. Piedāvājam ar mazākām bļodiņām un līdz cēbļodiņām. Veikals Donna Bella Latvija piedāvā ne tikai skaistu veļu un peltkustīmus, bet arī kvalitatīvu paštonējošo kosmētiku no Kissed by Me, kas ļaus iegūt skaistu iedegumu uzreiz iztiekot bez gulēšanas pludmalē. Mēs izdomājām pārdot paštonējošo kosmētiku. Tā ir kosmētika no Lielbritānijas, kas jau ir 25 gadus ar to nodarbojās. Sastāvā ir jūras minerāļi, kas ir veselīgi ādai. Un ar šo kosmētiku ir vieglas klājums, nepaliek pleķu, nemaina toni. Tons ir dabīgs iedegums. Tonīši mums ir pieejami no gaišā līdz tumšajam. Ir pieejams viss komplektā, sākot ar rādes skrubīti, ar mitrināšanu, ar visiem cimdiņiem un visu. Esmu pat izmēģinājusi, jā, esmu apmierināta ar rezultātu un iesaku arī citā. Mēs atrodamies Saldu, Lielajā ielā 3, veikliņā Donna Bella. Mums ir arī Facebook lapa Donna Bella un arī Instagrams.